Mēs par Raimondu ar šādiem saucieniem iesākās rīts pie domas ēkas Madonā, kur tobrīd sākās pretendentu atlase uz Bērzaunas un Vestienas pagastu pārvalžu vadītāju vakancēm. Lielākā ažiotāža šoreiz sacelta Bērzaunas pagastu, kur daļa iedzīvotāju vienam no kandidātiem Raimonda Maistrotam atbalstu lēmusi paust pīkete veidā. Viņš ir pierādījis sevi ar estrādes atjaunošanu, ar jauniešu centru, ar to, kad skolai nācis pretī un autobusiņš viss ir iegādāts un infrastruktūra un uzņēmējs ļoti labs ir, jo es tikai par. Piketa pieteicējs un organizators Laimonis Onzulis skaidro, ka pikets organizēts, lai nepieļautu viņu izvirzītās kandidatūras neiekļaušanu otrajā atlases kārtā. Mēs visi par Raimondu auroju, pilnīgi visi. Nav jāuro, tas ir pirmais gadījums Madonā, ka ir šāds pikets, ja tik daudz var piecelt cilvēks. Ir bijuši tik daudz cilvēku. Bet kāpēc jūs domājat, ka viņu neievēlēs, ja viņam viss atbildīs? Kāpēc? Nu, bet mēs gribam viņu atbalstīt. Nu, bet tad skaisti atbalstīt. Tad mums ir kaut kāda informācija, ka viņi gribēja jau pirmajā kārtā izmest. Ujā, pirmajā kārtā visi ir apstiprināti. Bet kā jūs skaisti atbalstīt? Jūs ejot, turot mūsu cilvēku. Skaisti atbalstīt. A jūs nesaprotiet, ka jūs tiem visiem darbiniekiem, kas šinī mājā ir, viņi nevar strādāt. Šo argumentu par darba traucēšanu Alešu sabiedrības intereses aizstāvošā Madonieta Eužēnija Adamoviča pauda attiecībā gan uz domas ēkā strādājošajiem, gan blakus esošo Madonas valsts ģimnāziju. Tikmēr domas ēkā tika izvērtēti visi 13 Vestienas un 12 Bērzaunas pagasta pārvaldes vadītāja amata pretendenti. Parasti jau piketē pret kaut ko. Šai gadījumā, acīm redzot, piketētāji, nezinu kāpēc, bet viedoklis bija tāds, ka process varētu notikt kaut kā nepareizi, lai gan no mums, kas šos procesus organizējam, šķiet, ka mēs esam visus organizējuši pietiekami pareizi un demokrātiski, un it kā nebūtu pamats protestēt, pirms vēl jebkāds lēmums ir pieņemts. Mums noplūda ziņas, ka varētu jau pirmajā kārtā Raimondu izbalsot. Bet cik patiesas tās varētu būt šīs ziņas? Nu. Cik viņas varbūt paties, baumas jau nekomentēja. Viedokli par notiekošo pauž arī Madonas noda domas priekšsēdētājs jāpiebilst, ka šīnī gadījumā viņam lēmuma pieņemšanā nav balss tiesību. Tas ir labi, ka cilvēki interesējas iedziļinās un pauž savu viedokli, bet nu, mums ir jābūt pragmatiskiem un ir pietiekušies diezgan daudz kandidātu abos pagastos un jāskatās, jāmeklē. Labākais kandidāts. Tam nepiekrīt piketa dalībnieki, kas uzsver, ka konkurss nav nepieciešams, ja tauta savu nostāju paudusi gan parakstu, gan arī piketa veidā. Nevajadzēja būt šim konkursam, es uzskatu. Ja tauta tomēr lielākā daļa, nu varbūt ne visi, bet tomēr gribēja Raimondu redzēt. Un es domāju, ka viņš arī ar to varētu lieliski tikt galā. Varbūt tās vajag padomāt kādreiz arī ieklausīties tautā, ne tikai pašiem pieņemt lēmumus. Neatkarīgi no, teiksim, šīm aktivitātēm, lēmums jāpieņem deputātiem, balstoties uz savu viedokli, ja, un jo tikai domi ieceļ amatā pārvalžu vadītājs, jebkuras pašvaldības iestādes vadītāji. Taču neraugoties uz to saulaicīgi pieteiktais pikets tika akceptēts un cilvēkiem tika dot iespēju izteikt savu viedokli. Vienkārši Raimonds liekas nu labākais pašlaik, jo ir daudz jau ko izdarījis Bērzaunē un izdarījis noteikti vēl vairāk. Uz domas kompetenci tā kā nepaļaujieties? Nu laikam nē, jā, pašlaik. Ir pamatojums? Nu, nav īsti tāda pamatojuma. Pikets bija nepieciešams, jūs tā kā nepaļaujaties uz vienkārši izvērtēšanu? Protams, ka nepaļauju. Es viņu personīgi nepaļauju. Ir vajadzīgs pikets. Kādēļ? Nu, lai būtu rezultāts. Bērzauniešiem pa labu. Jo viņš pats ir bijis deputāts, pirmkārt nolicis mandātu, tikai tāpēc, ka neko panākt nevarēja šitie. Nu, tas novada doma. Nu. Pašvaldības, ka šitā ir garām pilnīgi ir. Kāds ir mērķis, kādēļ šodien šeit? Nav ne jausmas atbalstam Leimāni Anzoli. Nu kā, Raimonds aizstrauktu. Nu, labi, es esmu ietējis no Madonas, bet labi strādāju Bērzaunē. Nu. Kā saka, nu man tas nesilgs neaugsts, vai stāv vai nestāv. Nu, ar tā tiešajā nozīmē. Vai panāks vai nepanāks, nu sniedzām pārakstus bezjēgā. Stāvam šitiem piketējiem. Domāju, pilnīgi bezjēgā. Bet mērķis ir kāds šur nākšanai? Nezinu. Kāds jūsu viedoklis par šodienu? Kāpēc jūs esat šeit? Nu, nespēc pateikt. Nav lietas sadarītas, kā vajag. Bērzaunē jumts caurs nav salabots. Ūdens tek, kā arī pašā.
To vajadzētu visu salabot, un tad būs viss kārtībā. Izvērtēšana šobrīd visi pretendenti nāk, bet jūs esat priekšā, kāpēc tā domas? Viņš ir labs cilvēks un daudz pavicis Bērzaunī. Bet pikets bija nepieciešams šodien tikai vērtē. Jā, atbalstam viņu, esam par viņu. Lai redz, cik cilvēks atpulcējušies dēļ viņa. Ja tas nebūtu bijis no uzņēmēja puses un arī tauta, par cik parakstījās aktīvi par viņu, viņš jutās līdzatbildīgs par to, kas notiek, un līdz ar to viņš arī paņēma un pieteikumu iesniedz. Ne jau tāpēc, ka viņam ļoti vajadzētu šo amatu. Bērzons pagastā dzīvoja 28 gadus, un no tiem 10 gadi ir atdot sabiedrības labā, un tam līdzīgi izaugsmē mainīt dzīvi ar jauniešu lietām, kur arī esam ģimene ļoti daudz ziedojas un vispār, jo tam līdzīgi un redz, ka ir rezultāti. Kāds būs deputātu gala lēmums, to rādīs laiks, jo šodien aizvedīta viena atlases pirmā kārta. Šodien izvērtēšanas process sākās tieši reizē ar to brīdi, kad sākās arī šis pikets, un diemžēl tas rezultējās tajā, ka deputātiem nebija iespējas doties piedzīvotājiem runāt tieši šajā brīdī, jo bija jādzird katrs kandidāts un katra kandidāta stiprās puses, jo šī vienai daļai droši vien būs vienīgā intervija šajā kārtā, bet visiem iedzīvotājiem būs iespēja tikties vērtēšanas publiskajā daļā, pagastu pārvaldēs, gan Bērzaunē, gan Vestienā, kur piedalīsies gan deputāti, gan kandidāti, gan izpildu direktors. Es ceru iedzīvotāji saviem jautājumiem un publiski runāsim, vērtēsim, diskutēsim un jautāsim, lai atrastu labāko pagastu pārvaldes vadītāju gan Bērzaunē, gan Vestienē. Kā informēja Dome, lēmums par iedzīvotāju tikšanos ar atlases otrās kārtas kandidātiem tiks paziņots jau 13. septembrī.